Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Pāvila vēstules kolosiešiem otrās nodaļas, kur 18. Pantā tā mēs lasam. Neviens, lai jums nenolaupa uzvaras balvu, tīksminoties ar pazemību un eņģeļu pielūkšanu, aizraujoties ar vīzijām un tukši uzpūsdamies savā miesas prātā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka mēs atkal esam varējuši nodzīvot šo vienu dienu, kas it kā ir tik pašsaprotami un reizē tik brīnumaini, ka Tu vēl ar vienu mums dod laiku un iespējas, ka Tu vēl ar vienu esi mūs pasargājis tik tālu, ka varam šajā brīdī pievēst Tev savu sirdi, savus domas un piedzīvot, kā Tu esi kopā ar mums. Vienalga, kur mēs būtu, vienalga, kas ar mums notiktu. Dažiem no mums šī ir bijusi priecīga diena, kādiem citiem grūta, sarežģīta, varbūt sāpīga. Bet mēs esam sapulcējušies kopā, kā tavi bērni, šajā vienā nodomā tevi pielūgt un tevi meklēt. Un mēs arī apzināmies, ka tu mums visiem esi viens, debesu tēvs. Tu visiem mums esi tuvu un vienlīdz rūpējies par katru no mums. Tajos brīžos, kad mums ir priecīgi, mums ir vieglāk to apzināties un saprast. Bet, diemžēl, tieši tad mēs kādreiz aizmirstam par Tavu klātbūtni. Tad, kad mums ir grūti, tad gan mēs atceramies par Tevi, mēs mācamies Tevi lūgt, un vienlaikus tieši dēļ grūtībām mums kādreiz ir ļoti sarežģīti apzināties un pieņemt to, ka Tu patiešām esi nomodā, ka Tu esi labvēlīgs un mīlestības pilns. Un tomēr, kungs, tieši to Tu esi mums iemācījis, ka šī dzīve ir sarežģīta un dažādu pieredžu pilna. Caur tām mēs veidojamies, caur tām mēs izdaram savas izvēles. Tu esi radījis šo pasauli tik neparastā veidā, ka tā nepārtraukti mūs izaicina un liek mums pieņemt mūsu lēmumus, izdarīt mūsu izvēles. Un vienlaikus tajā visā sarežģītībā mēs pazustu, mēs pazaudētu pamatu zem kājām, ja vien mums nebūtu tavs vārds, ar kuru mēs varam tevi uzrunāt. Vien mums nebūtu laiks kopā ar Tevi, kur mēs atkal varam stiprināties apziņā, ka grūtības vienmēr ir pārjošas, jo īstais mērķis, kādēļ Tu esi mūs radījis un veidojis šo pasauli, ir ļoti labs. Mēs Tev lūdzam, kungs, lai pie mums piepildās šodienas lozungā sacītie vārdi, ka mēs netiekam novirzīti no tā ceļa, ko Tu mums rādi, kurš ir uzticēšanās un paļāvības ceļš, ceļš, kurā mēs sakņojamies Tavas klātbūtnes pieredzē, Tavas mīlestības atziņā. Tot, ka tā vietā mēs nemēģinam Tavu mīlestību nopelnīt ar kādu pazemības ārēju izrādīšanu, ar kādu īpašu darbošanos, bet saprotam, ka Tava mīlestība ir dāvana, kura mums ir jāsaņem. Un tot, ka Tavā vietā mēs nesāktu pielūgt un cerēt uz kaut ko pavisam citu, kaut ko mazāku, ierobežotāku, lai cik labi tas izklausītos. Dod arī, ka mēs neaizraujamies ar savām fantāzijām, bet ka tā vietā mēs esam stipri pamatoti šajā mirklī, šajā tavā reālajā klātbūtnē un tajā, ko tu mums savos vārdos esi atklājis. Jo tikai tā, būdami sakņoti tevī, mēs varam pastāvēt un izturēt. Mīļais Dievs, mēs ieliekam tavās rokās gan sevi, gan savus mīļos. Mēs arī šovakar turpinam tavā priekšā pieminēt tos, kam ir kādas īpašas vajadzības. Mēs lūdzam par slimējiem un cietējiem, par tiem, kuriem nav neviena, kas par viņiem aizlūgt. Liekam tavās rokās, kungs, visu mūsu zemi un tautu, cilvēkus mums līdzās, šo laiku, kurā mēs dzīvojam. Mēs arī lūdzam par šo pasauli, par visiem dažādiem notikumiem tajā, par to, kā cilvēki kādreiz lemj savu un citu cilvēku likteņus. Kungs, esi tur klāt, izjauc ļaunos nodomus un svētī to, kas ir labs. Mēs lūdzam Tevi, jo Tu esi mūsu cerība un mūsu gaisma. Ļauj mums šajā naktī, šajā brīdī visu sevi uzticēt Tavās rokās, lai mēs varam atgūt spēkus un lai mēs varam dzīvot. Tā kā šodienas lozungs to sacīja, nevis uzpūsdamies savā prātā, bet viscaur būdam sakņot Tevī,
lai to uzvaru, ko Tu esi mums paredzējis dot, mēs patiešām varam saņemt un piedzīvot Tev par godu un mums katram par svētību. Bet pār visām lietām mēs lūdzam tā, kā Tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt, un kā Viņš pats mūsos šos vārdus turpina sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs sprāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.